Šogad 26. martā kārtējo reizi notika Zemes stunda. Zemes stunda pēc savas būtības ir laika periods, kad tiek aicināts izslēgt apgaismojumu. Un, nu, vismaz Dobelē šo Zemes stundu vietējā pašvaldība vairāk vai mazāk ievēro, un to var jebkurš samērā viegli redzēt, jo ielu apgaismojums šīs Zemes stundas laikā visur pilsētā ir izslēgts. Šogad Zemes stunda iet no 9:30 līdz 9:30. Un reāli šis Zemes stunda ir vairāk tāds blefs un farss un simbolika nekā reāls rūpes pa kaut kādu vidi, dabu un zemi. Jo šo pašu stundu būtu bijis iespējams arī taisīt kaut kad pa nakti darba dienā. Mierīgi būtu viņi varējuši to ielu apgaismojumu kaut kad no pirmdienas uz otrdienu naktī no 2:00 līdz 3:00 izslēgt. Un tas būtu skāris krietni mazāk cilvēku nekā tagad. Jo, nu, līdz 10:00 vēl veikali ir vaļā. Un, protams, ka cilvēki uz veikaliem sestdienas vakarā vēl iet, kuram, nu, vajag kādu zacenīti, kuram vajag smēķus, kuram polšu. Cilvēki iet uz veikaliem. Un, nu, viņus tas tiešām skar, ka nav ielu apgaismojums. Dienas beigās jau to var pārdzīvot, nekas traks nav. Bet reāli, ja cilvēkiem tā Zemes stunda būtu svarīga, tad būtu daudz, daudz vairāk iespēju to nopietni īstenot. Taisni tagad tas tiek darīts kā tāds tukšs blefs, kā tāds tukšs simbols tieši tad, kad cilvēki to vēl drīzāk piefiksēs, lai parādītu tādu kā žestu. Vienlaikus gan, vismaz no manis novērotā, ir tā, ka pat darba dienu naktīs, piemēram, no pirmdienas uz otrdienu, visu nakti visā pilsētā dega apgaismojums. Un, nu, tur reāli būtu lielāks potenciāls ietekmēt. Nu, vismaz tādā nepārāk lielā pilsētā kā Dobele pa nakti nevazājas īsti daudz cilvēku. It sevišķi pa naktīm starp darba dienām. Jā, kad ir, protams, svētku dienas, piekdienas, sestdienas, tad vakaros ir savādāk. It sevišķi, ka vasarā ir koncerti vai kādi pasākumi, bet savādāk, nu, nav īsti vajadzība, ka visu nakti visur ir gaišs. Un ja ir gatavība un vēlme tiešām taupīt elektrību un saudzēt vidi, un lai to sasniegtu, ir gatavība atteikties no ielu apgaismojuma, tad to varētu mierīgi darīt darba dienās, kaut kā pa nakti. Ja? Ir faktiski tādas 4 naktis, katra naktis starp pirmdienu un piekdienu, kurās, nezinu, no kādiem 1 līdz 2 vai no 2 līdz 3 varētu mierīgi vai nu izslēgt visu apgaismojumu vai nu vismaz dedzināt katru otru vai katru trešo ielu latēnu. Nu, tiešām, nu, nav vajadzība dedzināt visas latēnas. Ja tiešām ir griba aizstāvēt, kā lai saka, vidi un par to rūpēties. Bet ļaujiet man pastāstīt pa 17. gada Zemes stundu, jo tā manā atmiņā ir kā pirmā personīgā satikšanās ar vietējās kompartijas jeb ZZS vadību. Toreiz pirmo reizi dzīvē satiku Andreju Spridzānu un arī Gunti Safranoviču. Tas, ka Gunti Safranoviču ilgadēji ir bijis Padomju Savienības komunistiskās partijas biedrs, to viņš man pats ir atzinis. Pa Andreja Spridzāna pagātni es neesmu precīzi informēts, bet, nu, vecāka gada gājuma cilvēki man norādījuši, ka, nu, ļoti daudz cilvēki
kuri ir ietekmīgos amatos, un tieši Zaļo un Zemnieku savienībā agrāk ir bijuši Padomju Savienības komunistiskajā partijā. Un tieši tādi ZZS sirmgalvi biežāk ir bijušie komunistiskās partijas biedri nekā, nu, ka viņiem nav saistība ne ar Valsts drošības komiteju, ne ar Padomju Savienības komunistisko partiju. Nu, katrā ziņā, tai vakarā bija pasākums pretī domai, toreiz pat pašvaldības mājaslapā tas tika reklamēts. Un, nu, faktiski tur bija Spridzāns, Safranovičs, varbūt vēl kāds cilvēks no pašvaldības, un kaut kādi viņiem labvēlīgie un draudzīgie jaunieši. Toreiz vēl kaut kas tāds pastāvēja, jo, nu, mana aktivitāte toreiz arī tikai sākās. Un viņi tur spēlēja ģitāru, viņiem tur bija kaut kāds ugunskurs. Un, nu, nu, tāds sociālais mazais pasākumiņš. Kopā patusēt, kā lai saka, un tu pa zevislodu rūpēties. Un, nu, es toreiz biju iedzēris jau, un es gāju visu un sāku tiešām Spridzānu apvainot un Safranoviču apvainot pa zakšanu, pa iepirkumu manipulāciju. Toreiz man tas fokus bija pārsvarā tikai uz to tirgus laukumu. Tas bija tās, nu, sanais korupcijas fokus toreiz. Un teicu, jā, jūs zogiet, jūs manipulējiet, kā jums nav kauna šeit vispār tā stāvēt, un kāpēc jūs tās slikti dariet. Un viņš saka, uj, kā tu aizskar mani cieņu un tā, un vispār šitā nevar. Un viņi izsauca pašvaldības policiju, kur, nu, tur burtiski blakus mājā arī bija. Viņi pat mašīnu nebrauc, viņi atnāca vienkārši kājām un paņēma mani tad ciet un aizved prom. Un, nu, atskatoties uz to visu pēc 5 gadiem, nākas secināt, ka man bija taisnība. Labi, es biju tur jau iedzēris, bet visi mani apvainojumi bija pareizi, jo, nu, iepirkumu manipulācija par labu Īgatai no Zemgales rajona tiesas ir atzīta. Labi, viņi nepieķēra vēl Safranoviču, viņi vēl nepieķēra Spridzānu. Bet būsim godīgi, nu, nevar tas tā būt, ka iepirkumu komisijas vadītāji kaut ko uz savu roku kruķī bīda, ja, un lielie priekšnieki par to neko nezin. Un Īgata vinēja jau te vairāk kā dekādi visādus iepirkumus, un, nu, protams, ka lielie bosi saņem lielās naudas. Arī tas kukuls, ko viņa tai Šereiko tur iedeva no Īgatas, ir smieklīgs uz to miljoniem vērto iepirkumu fonu. Protams, ir skaidrs, ka varanie bosi kā Spridzāns un kā Safranovičs to lielo naudu dabūja. Bet, nu, lietas attīstās pozitīvā virzienā. To nevar noliegt, jo, nu, vismaz ir tiesas spriedums. Paldies, ka skatījāties!